tapīris, tango karalis, Oskars Strogs. Pēkšņi viņš ir viens. Vienīgais, kas viņam patiešām pietrūk šajā klusumā, ir klavieris, kuras viņš dzird arī tad, kad dienām ilgi nav atvēris instrumenti. Strogs vienmēr dzird mūziku. Ieslodzījumu viņš uztver kā glābiņu no neziņas, no nemitīgajiem parādiem, no savas un citu neusticības. Viņa izskats liecina par neatbilstību šai vietai, šim laikam un apstākļiem.